Re, viss ēters ir te! Gaiša, mājīga un iedrošinoša vide, kas nomierina un ārstē. Pārbūvēta bērnu slimnīcas dienas stacionāra ēka, kurā mazie pacienti dienas gaitā saņem vajadzīgās manipulācijas un ārstēšanu, bet vakarā dodas uz mājām. Tagad mazajiem pacientiem jeb varoņiem būs nevien mūsdienīgas procedūru un medicīniskās apskates telpas, bet arī rotaļistaba. Jaunās telpas apskatīja Vita Anstrate. Jaunās dienas stacionāra telpas ir gaišas un mājīgas. Uzreiz aiz reģistratūras redzama rotaļu istaba, kur var pakavēties pirms došanās pie ārsta. Iekārtotas arī 34 vienvietīgas palātas, nodrošinot ģimenes locekļiem un bērnam privātumu. Palātiņā, kā mēs redzam, ir ļoti plaša, ļoti labi iekārtota, kur arī vecākiem ir paredzēta ērta vieta, un arī bērniņiem mums ir gan lielākam bērniņam gulta, gan arī mazākam bērniņam gulta atkarībā no vecuma. Šeit mums ir mazās operācijas, šeit mums ir dažāda veida izmeklējumi, narkozē, bez narkozes. Tās ir nopietnas manipulācijas, kas nevien bērniem, bet arī pieaugušajiem, mēdz raisīt nepatīkamas asociācijas. Mērķis atjaunojot bērnu slimnīcu dienas stacionāru bijis radīt vidi, kurā bērns jūtas droši un mājīgi. Un par patīkamāku noskaņu parūpēsies arī šis dienas stacionāra simbols – lācēns, kas mazajiem pacientiem mazinās trauksmi, veicinās uzticēšanos un sekmēs ātrāku atveseļošanos. Lācis ir kā tāds atbalsts gan pacientiem, pavadīt šeit šo te laiku, kas viņiem jāpavada, gan arī atbalsts personālam, tā kā uzlabot šo te pacienta emocionālo labsajūtu. Vēl mainīti dažādu procedūru telpu nosaukumi. Tie tagad ir bērniem draudzīgāki. Mēs esam radījuši kaut ko pilnīgi savādāku. Mēs esam atgājuši no sarežģītiem nosaukumiem, no bērnu bailīgiem nosaukumiem. Mums ir varoņu telpa, mums ir spēka telpa un mums ir drosmes telpa. Tad arī pirms telpas, ja šeit mēs esam tagad pie varoņu telpas. Un augšā tas lācis varonis. Jā, lācis mums ir varonis. Mēs redzam, kā viņa mums izskatās iekšpusē. Katrā telpā pie durvīm bērna acu augstumā izvietots attēls, ar ko var iepazīties pirms došanās iekšā. Šī varētu teikt ir māsiņas valstība. Jā, šeit strādā māsiņa. Un izdara tas, kas ir jāizdara pirms kaut kāda veida izmeklējuma vai operācijas. Iekārtot dienas stacionāra telpas tāpat palīdzējusi sabiedrība, ziedojot bērnu slimnīcas fondam. Vita Anstrate, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.